Es tā dzirdēju noslēgumu iepriekšējai sarunai, un man likās, cik labi, ka šīs tēmas viņas būtībā sasaucās. Jo, ja mēs domājam par finanšu pratību, arī tur ir nu, jābūt tādam mugurkaulam, lai dažreiz pateiktu nē dažādiem vilinājumiem, finanšu vilinājumiem. Un katram mums pieaugušajiem noteikti arī dzīvē bijušas situācijas, kur nu, tās mūs stāja un spēja ļoti konkrēti no kaut kā atteikties, ir izšķiroši. Un tas nevienmēr ir bijis tik vienkārši. Un tad, domājot par šo tēmu, es arī aizdomājos par vārdu sakni kā tādu, nu, kas tad ir robežas un kāpēc mums ir vajadzīgs robežas. Ja mēs domājam, piemēram, par valsti kā tādu, tad robeža ir tā, kas mūs pasargā no kaut kā, ko mēs nevēlamies. Nu, un tad, domājot tēmā seksualitāte, es lietoju šo vārdu dzimuma audzināšana, jo latviešu valodā sexuality education ļoti bieži tiek tulkots kā dzimuma audzināšana, un seksualitāte nereti ir tas vārds, kurš joprojām mūsos izraisa tādas, varbūt, bažas, jau tādus uztraukumus, jo liekas, ka, ja mēs sakam seksualitāte, mēs runāsim par seksu. Un tieši tādēļ es gribētu atgādināt, ka vārds seksualitāte un jēdziens seksualitāte patiesībā ir daudz plašāks nekā tikai seksuālās attiecības. Un šis jēdziens sevī ietver gan dzimumu, gan dzimtes identitāti, gan lomas, gan seksuālo orientāciju, gan erotiku, gan baudu, gan tuvību, gan reprodukciju. Un nevienmēr visas šīs seksualitātes dimensijas piedzīvo ne bērni, ne jaunieši, ne mēs pieaugušie. Un tad es aizdomājos par to, kas tad veido šo seksualitāti, lai mēs kaut kā tiktu līdz šīm robežām un saprastu, kādēļ šīs robežas ir ļoti svarīgas. Tad seksualitāte veido gan vērtības, un tad, ja mēs domājam par vērtībām, tās būs gan vērtības ģimenē, gan vērtības sabiedrībā, gan vērtības kaut kādā konkrētā kultūrā, kurus mēs paudz paudzē nododam. Seksualitāte veido arī socializēšanās. Tā ir šī apgūtā uzvedība, ko bērns apgūst ģimenē, mājās, paražas, attieksmes, kas tad ir pieņemama, kas tad nav. Ja mēs domājam par bērnu pieaugšanu, tad tā jau arī būs, protams, šī orientācija, savstarpējās attiecības, paštēls, dzimtes izpausmes, dažādās pieredzes, kas palīdz mums nu, tālāk veidot savu seksuālo un reproduktīvo veselību un dzīvi. Un, protams, komunikācija, dzimums un personība. Un nerad mēs pieaugušie nu, vislielāko tādu akcentu veltam tam, kas ir vērtības, kas ir arī ārkārtīgi būtisks, seksualitātes sadaļa. Un mēs neaizdomājamies to, ka šodienas bērnam un jaunietim jau ļoti agrīnā vecumā izpratne par to, kas ir vērtības, kas ir attiecības, veido tā informācija, ko viņš atrod dažādos sociālajos tīklos. Ļoti agrīni, iespējams pārāk agri. Un tas nozīmē, ka bērniem šo izpratni par to, kā būtu jāuzvedās, kas ir pieņemams, kas nav pieņemams, vairs neveidos tikai pieaugušais, kā nu, vecāki vai audzinātāji vai sociālie darbinieki, bet viņa izpratne par uzvedību un par to, kas ir pieļaujams un nav pieļaujams, veidos tas, ko viņš būs redzējis dažādos sociālajos mēdījos. Un te sākās šī pretruna starp to, ko mēs domājam, kā bērnam vajadzētu uzvesties, vajadzētu izprast nu, savu ķermeni, savus attiecības ar citiem bērniem, un tas, kā pats bērns to ir sapratis un jutis. Un te ienāk šis vārds robežas. Un tālākais mans stāstījums vairāk būs balstīts tajā, ko es esmu novērojusi gan strādājot ar jauniešiem, nu, es pat nestrādāju jauniešiem, tie mūsu kolēģi, gan runājot ar vecākiem un pedagogiem. Un kāpēc šis vārds robežas? Padomāsim, katrs pieaugušais, ka mums ir bijuši dzīvē situācijas, nu, ka mēs redzam bērnu veikala ārpusē un ka viņš varbūt lūdz mums kaut ko nopirkt, kaut kādas cigaretes, tas bija varbūt tāda senāka tēma, bet tā bija tēma, kur joprojām mēs šodien varam piedzīvot, mēs ejam garam bērnam, viņš veipo vai smēķē un tad kāda ir šī mūsu attieksme, vai mēs iejaucamies vai neiejaucamies. Līdzīgi ir ar seksualitātes tēmu skolās, jo nereti
mēs novērojam to, ka, piemēram, garderobē ir diviem jauniešiem nu, nedaudz intīmas attiecības, un tad ir jautājums, vai mēs kā pieaugušie iejaucamies vai neiejaucamies, vai mums būtu jāiejaucās vai nebūtu jāiejaucās. Jo it kā process ir dabisks, jaunieši tur jūtās labi, viņi iespējams skūpstās, iespējams viņu starpā valda mīlestība, un jautājums ir, iejaukties vai neiejaukties. Šie momenti skolas vai bērndārza dzīvē ir ārkārtīgi būtiski, jo neiejaucoties mēs savā ziņā pasakam to, kad skolā, kas tomēr ir sabiedriski tāda vieta, kur mēs visi uzturamies, mums ir kaut kādi noteikumi, šāda veida attiecības ir pieļaujamas. Vai vēl viens piemērs, autobusu pietur pie skolas, stāv bariņš 15-gadīgu jauniešu, meitenes, zēni, un zēni lieto ārkārtīgi rupjus, angļu valodas vārdus, kurus es nedrīkst atļauties studijā teikt, lai neseņemtu kādu sodu. Un šie angļu vārdi visbiežāk un visticamāk nāk no tā, ka šie jaunieši regulāri skatās pornogrāfisku saturu informāciju, un viņa šiem vārdiem sarunājas ar bariņā esošajām jaunajām 15-gadīgajām jaunietēm. Un padomājam, mūsu reakcija kā pieaugušajiem visbiežākā reakcija, un tas ir, ko man ir tiešām arī paši pedagogi teikuši, šī mūsu reakcija ir, ka mēs ejam garām. Jo mēs īsti nezinām, pirmkārt, ko šie vārdi nozīmē, bieži vien. Mums ir nojauta, ka iespējams šie vārdi ir aizskaroši, un iespējams šie vārdi savā ziņā sāpina šīs barā esošās meitenes, Bet mēs īsti nezinām, kā rīkoties, vai iejaukties, tur stāv vesels bars, vai neiejaukties, un ko mēs teiksim. Un tādā veidā mēs pieļaujam to, ko nolas arī šie bērni un jaunieši, ka tas ir pilnīgi normāli lietot šādus vārdus, un pēc tam neseko mūsu saruna ar jaunieti, vai viņš pirmkārt saprot, ko šie vārdi nozīmē, un otrkārt, kāds ir šis pāri darījums meitenei, pret kur šie vārdi ir teikti. Ja vēl situācija, kur varbūt ir bijusi pieaugušo reakcija, bet viņa bijusi iespējams pārspīlēta. Gadījums vienā no Ogres novada skolām, tas bija arī aprakstīts vietējā avīzē, tādēļ es drīkst droši minēt vietu, kāds puis zīmēšanas stundā uzzīmē vīriešu dzimumu locekli. Un skolotāja tik sašutusi, ka viņu uz skolu izsauc policija, pēc tam policija runā ar bērnu vecākiem. Un arī šis jautājums šeit, jā, te ir notikusi robežu pārkāpšana, bet vai nodarījums ir bijis tik ārkārtīgi sarežģīts un nozīmīgs, lai mēs iesaistītu gan policiju, gan vecākus, un kādu pēc tam šim nodarījumam būs ietekme uz šī puiša varbūt tālāka attiecību veidošana, jeb to, kā viņš tālāk uztvers jebkuru tēmu, kas ir saistīta ar seksualitāti. Vēl viena tāda tēma, kur mēs nereti neaizdomājamies, mums ir šobrīd iekļaujošā izglītība, kā viens no tādiem izglītības elementiem. Un tie bērni, kuriem ir vieglāk vai vidēji smaga attīstības traucējumi, viņi mācās kopā ar visiem pārējiem bērniem, Un kā stāsta mūsu vienauģu izglītu, mūsu jauniešu izglītotāji, ka ja agrāk viens pret otru saucot kādos nelāgos nepieņemamos vārdos, vārds kā daunis vai gejs nebija tie vārdi, ko jaunieši lieto, tad šodien šie vārdi ir ienākuši tādā ikdienišķā sarunā, tāpat kā šie rupie vārdi. Un tad ir jautājums, ko pieaugušajiem, gan vecākiem, gan pedagogiem, gan sociālajiem darbiniekiem šādās situācijās darīt. Un tā mūsu gan pieredze, gan arī pārdoms ir, ka šādas situācijas nedrīkst atstāt bez ievērības, jo tad, kad mēs piedzīvojam šādu uzvedību, kur nav ievērot šīs robežas, savstarpējās cieņas, savstarpējo attiecību robežas, tad, protams, tas dod tā kā tādu zaļu signālu, kad mēs varam turpināt tādā veidā. Un ir jau arī piedzīvots un pieredzēts tas, ka jāgrāk meitenes
krūštu lencīšu paraustīšana bija tomēr tāds rets notikums, un tas bija kaut kas ārkārtējs, tad šodien jau šī robeža, ko mēs drīkstam, nedrīkstam savstarpējās ķiķināšanās un apcelšanas situācijās pieļaut, tā robeža pamazām viņa tāda kļūst arvien tālāka, ja mēs neiejaucamies. Un kādēļ tad mēs neiejaucamies, ja kādēļ mēs kā pieaugušie uz šādu uzvedību, kas ir gan aizskaroši komentāri, nevēlam pieskārieni, nekontrolējam eksperimentāla uzvedība, nepiedienīga uzvedība, kādēļ mēs neiejaucamies? Un tur ir vairāki iemesli, ko es esmu gan dzirdējusi sarunās ar vecākiem pedagogiem, gan arī saprotu šos iemeslus, proti mēs baidāmies. Un tās bailes ir saistīts atkal ar divām tādām, nu, diviem pamatelementiem, ja tā varētu teikt. Tas viens ir, mēs baidamies no tā, ka vecāki mūsu aizrādījumu var nerespektēt, vai varbūt vēl sarežģītāk, vecāki būs tie, kuri vērsīsies ar iebildēm par pedagogu rīcību, nu, vai nu ministrijā, vai nu tā būs pašvaldības iestāde. Un tādējādi ir vieglāk nereaģēt. Tas ir viens iemesls. Bet tikpat nopietnas iemesls ir arī tas, ka mēs kā pieaugušie nereti īsti nezinām, ko tad teikt. Mēs īsti nezinām, kā reaģēt, kas tad būtu tas, ko mēs varam ar šiem jauniešiem pārunāt. Un trešais, tikpat būtiskais iemesls ir, ka mūsu vidū, arī mums katram pieaugušiem ir dažāda izpratne par to, kas tad ir vai nav pieļaujams. Mums ir dažāda izpratne par to, nu, kas tad ir normāla uzvedība, kas tad ir šie vārdi, ko drīkst lietot. Un tieši tādēļ, ka mēs īsti šīs izpratnes dēļ mums savstarpēji nav vienots viedoklis vai nu skolā vai bērndārzā, tad vieglāk ir klusēt. Nu, un šeit atcerēsimies, daudz no jums varbūt vēl atmiņā ir, bija bestabū sižets par Liepājas bērndārzu, kur viens no bērniem aizskaroši seksuālās uzvedības rezultātā, viņš bija nolikts gulēt citā telpā, nevis guļamistabā kopā ar pārējiem bērniem. Un bestabū sižetā skaidru un gaišu parādījās, ka bērndārs vadītāja, viņa tajā laikā bija slim, viņa nevarēja atbildēt par šo situāciju. Savukārt pašvaldība bija mēģinājusi un centusies palīdzēt bērnam un bērnu vecākiem. Vecāki bija izvēlējušies konfliktu un bērnu no šī bērndārs izņēma. Un tā ir tāda varbūt kliedzoša situācija, bet situācijas, kurās pirmās un otrās klases bērni mēdz savus atkailinātos, nu tie puiši, dzimumu locekļus ielikt klases WhatsApp čatiņā un īsti ne vecāki, ne pedagogi nezin, kāda būtu pareizākā rīcība. Šāda situācija ļoti bieži piedzīvot skolā. Tā, es domāju, varētu pat teikt, ka tas ir tāds šodienas trends vai šodienas paradums, ko novēro pirmajās klasēs. Nereti pieauguši uzskata, ka ja mēs savus bērnus varam pasargāt. Nu, tagad būs tēma pornogrāfija, kur diezgan bieži izskan Latvijas sabiedrībā šobrīd. Un ir noraizējušies gan pedagogi, gan vecāki, un par to mums būtu jāraizējās. Ko darīt? Viens ir likums, un likums paredz to, ka bērni vecāki nes atbildību, ja bērni skatās pornogrāfiju. Bet otrs ir reālā situācija, kur, nu, ejot skolā, praktiski katrs piektās klases bērns jau ir redzējis pornogrāfiju. Pie tam zēni biežāk nekā meitenes. Un te atkal ir jautājums, ko mēs ar šo informāciju darām, ja mēs zinām, ka bērns ir redzējis pornogrāfiju. Jo, ja mēs runājam par robežām, tad tajā brīdī pedagogiem būtu jāiet klasē, un iespējams pirms tam pārunājot ar vecākiem šo jautājumu, būtu ar bērniem jārunā gan par šo likuma normu, gan arī par to, kas tad ir pornogrāfija, skaidrojot to bērniem. Bet te iznāk pretruna, mēs nedrīkstam ar bērniem runāt par pornogrāfiju. Tātad mēs zinām, ka viņi skatās, un kā mēs to zinām, tas ir pēc tā, kādus vārdus bērni savstarpēji lieto viens otram, vai nu ķiķinot, vai apsaukājoties.
vai zīmējumos viņi attēlo šīs ainiņas no pornogrāfijas, ko viņi paši ir piedzīvojuši un redzējuši. Šo faktu mēs zinām, bet īsti mēs nevaram rīkoties, protams, mēs nedrīkstam par to runāt, jo tas ir pretrunā ar likumu. Un tas ir tāds, manuprāt, savā ziņā tāds kalambūrs, kuru grūti pateikt, kā būtu vislabāk risināt, lai tiesību sargājošās iestādes būtu mierā. Bet arī, lai mēs bērniem jau ļoti agrīnā vecumā iedot šos orientierus vai šīs robežas. Vēl viens robežu jautājums, par ko būtu jādomā un kas ir ārkārtīgi būtisks jau tādā lielākā bērnu vecumā, ir to, cik lielā mērā mēs iemācam bērniem pašiem noteikt šīs savas robežas attiecībā pret savu ķermeni. Un te es domāju jau to laiku, kad ir pusaudžu vecums, kad ķermenis mainās, un kad bērniem un jauniešiem ir vēlme uzsākt attiecības. Un uzreiz nedomāsim seksuālas attiecības, bet vienkārši attiecības, kaut vai samīļošanās, kaut vai būt blakus vienam otram un varbūt saprast, cik tālu, kas un kā, cik tālu drīkst pieskarties, vai mēs attiecībās jau esam gatavi pirmajam skūpstam. Un šajās attiecībās atkal vārds robežas un tas, kā mēs iemācam bērniem pateikt skaidru un gaišu nē vai jā, un ne tikai iemācam pateikt šo nē vai jā, bet arī mēs iemācam sadzirdēt otru bērnu, būs ļoti būtisks un noteicošs tālākajā dzīvē šim jaunietim, šim pieaugušajam. Jo tikai protot, zinot, saprotot pašam savu ķermeni, savas vēlmes un spējot par to runāt, mēs varam veidot tādas ļoti pozitīvas savstarpējās gan seksuālās, gan vispār attiecības. Tā kā tur arī ienāks šie robežu jautājumi, kur strādājot vidusskolā, mēs nereti nodarbībā gan par attiecībām, gan par to, kas ir vardarbība attiecībās. Jaunieši ir pārsteigti, ka par vardarbību mēs arī runājam tad, ja tā ir emocionāla otra cilvēka kontrole. Ka par vardarbību mēs varam arī runāt tad, ja tā ir šī finanšu kontrole vai sociālo tīklu, ko mūsu otrs draugs, jeb otrā pusīte lieto. Arī šī kontrole ir tā kā solis tuvāk vardarbībai. Tā kā šie robežu jautājumi, viņi caurstrāvo mūsu dzīvi, un es domāju, ka mēs arī kā pieaugušie, droši vien katrs klātesošais šajā nodarbībā ir pārliecinājies, ka nevienmēr mums pašiem ir pateikt viegli nē, skaidru un nepārprotamu, un es katrā ziņā novēlētu visiem mums pašiem personīgās sievietēm, vīriešiem savas robežas apzināties un šīs robežas arī iemācīt bērniem, jo tas viņiem palīdz vieglāk gan saprast, gan veidot savstarpējās attiecības. Un paparadziet, 0-0 nākam nedēļ izglītības ministrijā mēs atklāsim, ir izstrādājis jau trešo reizi materiāli, kas ir domāts jauniešiem un bērniem vieglajā valodā, Aleksa sieva, Ieva un Aleksa, kur arī mēs runājam par attiecībām, par robežām, par to, kā veidot pozitīvas attiecības. Jā, liels paldies! Ir vairāki jautājumi arī no skatītājiem, un pirmais jautājums arī saistāms ar to, ko nu pat minējām, vai ir pieejams kāds izglītojošs materiāls. Proti, mēs nu pat dzirdējām, ka ir, kur šo materiālu var iegūt, varbūt viņš ir tieši saistē arī aplūkojums vai izlasāms bez maksas vai par maksu. Šo materiālu var paparadziet mājaslapā arī aiziet un pop-upā viņš ir ielikts, tā kā varēs pasūtīt. Jā, tur būs viņš pieejams. Un arī veselības ministrija ir izstrādājis jau materiālu, kas ir droši vien, nu paparadziet viņu arī var saņemt. Bet noteikti arī veselības ministrijā par to, kā runāt ar bērniem, bet tas jau ir tieši par pusaudžu vecumu. Es esmu redzējis animācijas filmas par seksualitāti. Films arī ir, jā. Jau bērnu dārzā, kur par to veiksmīgi tas būs, var... tu domā, bērnu slimnīcas fonda izstrādātajā mājaslapā. Tur būs animācijas, bet veselības ministrijas tur būs filma.
Jā, jo šeit, ka varbūt, ja trūkst to vārdu, varbūt, un drosmes reizēm, šis varbūt kā tāds pastarpināts materiāls, ar kur varbūt var sākt, jo, redz, jau arī jautā viens no skatītājiem, kur vecākam pašam meklēt tos pirmos teikumus, lai sāktu sarunu ar bērnu, jo mēs vienmēr redzam filmās tās neveiklās frāzes un viss, tā kā skan tie amerikāņu filmas miekli fonā, kad vecāki mēģina šai sarunas uzsākt. Un, nu, pat arī par finanšu pratību mēs tā kā iezīmējām tās, to tēmu blokus, kurā vecumā par ko būtu jārunā, tad varbūt jums ir kāds konkrēts padoms. Mans padoms ir vecākiem trenēties savstarpēji, ja viens pats vecāks audzina savu bērnu, tad satiekoties ar draugu pulkā un runāt par šīm tēmām savstarpēji. Tā, lai tad, kad bērns mums pajautā tēti, kas ir erekcija, lai nevis tēts nosargs, bet viņš var tā brīvi atbildēt, ka tas ir tad, kad krāniņš stāv, nu, iecim asbērniņš, ja? Lai šie vārdi mums pašiem pieaugušajiem nebūtu sveši un lai mums nebūtu par to jāsargst. Sekot līdz Un jo agrāk mēs sākam ar bērniem šīs sarunas, jo mums būs vieglāk, jo bērnam pieaugot tēmas ir ļoti sarežģīts. Mums ir bijis, kad ceturtās klases meitene mums jautā nodarbību vadītājiem, kas ir interseks un vai interseks cilvēki var dzemdēt. Tā kā mums ir pašiem visu laiku jāizglītojās kā vecākiem. Un kas varbūt ir tas vecums, kad jāsāk runāt? Citi saka 3-4 gadi, citi saka. No piedzimšanas. Jo praktiski bērnam piedzimstot, bērns piedzimst ar ķermeni. Mazgājot viņu, mums ir iespēja trenēties un runāt un nosaukt vārdā dzimuma orgāns, tā kā no piedzimšanas brīža. Runājot par šo dzimuma orgānu saukšanu, tā ir vesela, man liekas, arī joma, par ko visu laiku gan sociālajos tīklos, gan es lasīju Satori rakstu, kur minēja, ka nu, kad ir jāsauc lietas īstajos vārdos, nevajag izdomāt šos miļvārdiņus, jo nu, tad arī bērniem ir skaidrs šie termini. Nu, ir arī tā, ka man ir mammas teikuši, jā, un tagad es iemācīšu savam trīsgadīgajam dēlam, ka viņam ir dzimuma loceklis, viņš aizies uz bērndārzu un pateiks šo vārdu, un ko te visu viņu padomās. Ja? Nu, es nebūtu tik strikti. Es domāju, galvenais ir vispār runāt. Un protams, trīsgadīgam bērnam izrunāt vārdu dzimuma loceklis būs grūti. Nu, to mēs pateiksim viņam, ka viņam būs 6 gadi. Ja? Kaut kā varbūt iemācīsim. Tā, galvenais ir runāt. Un ar savu attieksmi pauz to, ka ķermenis un visas daļas ķermenī ir normāli un ir skaisti. Vai tas, ka bērns reizē guļ blakus vecākiem, nav ārpus normas? Te gan nav minēts vecums. Bet... Nu jā, te nav minēts vecums. Un tas, ka nav norma, ka bērni redz vecāku dzimumu aktu, to gan būtu būtiski pateikt. Jo ir Latvijā ģimenes, kuras uzskata, ja bērniņš redz vecāku dzimumu aktu, ka tas ir normāli, tā ir emocionāla vardarbība. Bet par to gulēšanu blakus, es domāju, tas būs katrā ģimenē savādāk. Un būs ģimene, kuras ļaus bērniem gulēt blakus, pēc tam viņa aiznesīs blakus istabā un ja noliks blakus gultiņā. Tur, es domāju, nebūs tāda strikta. Nu, protams, ja bērnam jau ir 15 gadi, tad to nevajadzētu. Varbūt tur domāts par, es zinu, ka, piemēram, šķirtās ģimenēs, tas ir temats. Es nesen saskāros, ka ģimenē, kur ir vecāki šķīrušies, mamma iebilst, ka pusaugu meita guļ kopā ar tēvu. Jā, nu pusaudzim nevajadzētu gulēt. Tā varētu būt tā robeža. Un otra robeža būtu jā, ka tad dzimuma aktas nav pieļaujams. Nekādā ziņā. Jā, skaidrs, tā ir tātad vardarbība pret bērnu. Bērns nereti ļauj pārkāpt lai viņu vairāk cilvēki pieņemtu. Kā iedrošināt, stiprināt savas robežas? Tad droši vien domāts, ka bērns neļauj pārkāpt savas robežas, vai nu tā kā iedrošināt, stiprināt savas robežas? Ir doma par bērnu robežām? Ja par bērnu. Ka bērns nereti ļauj pārkāpt savas robežas, lai viņu vairāk cilvēki pieņemtu. Es īstgotīgi sakot, nesaprotu, ko ir domājis jautātājs. Bērns, lai viņu vairāk pieņemtu sabiedrībā vai kādā lokā, ļauj pārkāpt robežas, nu, acīm redzami kaut kādas savas robežas. Nu, ja te ir domāts tas, ka bērns, lai pievērst sev uzmanību pārkāp robežas, tad ir jādomā, kas tas šim bērnam pietrūkst, ja viņš ir šādā veidā vēlās saņemt uzmanību, ja par to ir jautājums. Un, ja mēs runājam par bērniem, kuriem ir, piemēram, attīstības traucējumi, tad, protams, darbs ar šādu bērnu robežām, viņš būs visu mūžu garumā. Un tā atkārtošana. Un tas pats sakāms ir visiem pārējiem bērniem. Nevis tā, ka šodien skolotāji teica, to nedrīkst darīt, bet rītā, jo viņi to nepamanīja, jo viņiem bija apnicis, ka mēs tos rupjos vārdus lietojam. Ja, tas ir atkal pa mūsu robežām.
Man arī personīgi jautājums ir, vai, teiksim, sociālo tīklu ienākšana mūsdienu realitāte ir mainījusi? Jums ir ilgstoša pieredze strādāt papardu dziedā daudz jau? Nu, noteikti. Jā. Nu, tas ir tas, ko es minēju. Viens ir, ka šobrīd jaunieši lieto un pusauģi ļoti tādas pielādētas rupjas vārdus, kas nāk no pornogrāfijas, ko mēs nereti nemaz nezinām. Kas vēl ir interesanti, tā kā skolās tomēr mums nav pietiekama šī seksuālā izglītība, tad pusauģi nereti tēmas, kas skar viņu ķermeni, seksuālo reproduktīvo veselību, viņi runā angļu valodā, viņiem nav latviešu valodas vārdi. Un šī pornogrāfijas piemība, nu, protams, viņa normalizē to, kas agrāk bija nu, ārpus robežām. Viņa normalizē vardarbību pret sievieti, viņa normalizē nu, tādas daudz un dažādas attiecības, kuras, es domāju, mūsu kultūra arī nav pieņemamas. Kā reaģēt, ja bērns pieķēris vecākus seksa laikā? Vai, šis ir labs jautājums, mums laiks nepietiks. Jo redzi, te būtu svarīgi, saprast, kurā fāzē te seksa laikā. Ja tā ir priekšspēle, tad neko, nu, tad jau pasakam bērnam, ka nu, tagad tevi tā vista biņa, ja mēs priekšspēle varam pārtraukt, un tas bērns iespējams neko nepamanīs. Ja tas ir kaislīga seksa vidūcī, kur mēs sievietai sajūsmas izdveši kaut kādas skaņas, ko bērns var pārprast, un bērnam var likties, ka tā ir vardarbība, tad, protams, bērnam ir pēc tam jāskaidro, ka tā nebija vardarbība. Bet tad iespējams atkal nākamā dienā viņš aizies uz bērndārzu, un viņš ar savu draudzeni izspēlēs kaut ko tādu, un nu, tad atkal būs audzinātājiem un pārējiem jādomā, kā mēs šo situāciju risinām. Ir vēl kāds jautājums par to, es īsti neizprotu, bet kā pasargāt brāļus un māsas no dažāda vecuma informācijas par šo? Droši vien domāts ir tā, ka dažāda vecuma bērni, un tad varbūt ar vienu jau runā un ar otru vēl nē, vai tas otrs dzird? Nu jā, nu tad jādomā, vai ir vispār kāda informācija, no kā mums būtu bērni jāpasargā. Un bērni jau parasti paši pasaka priekšā, cik tālu viņi saprot un cik tālu viņi vēlas, lai mēs ar viņiem runājam. Ja bērns ir mazs, tad nu, nevajag mums viņam skaidrot vairāk, nekā viņš mums ir pajautājis. Un otrs princips – pajautājam pašam bērnam, ko tu ar to domā. Un tad arī viņš mums pateiks priekšā, ko viņš vispār ir gribējis zināt. Bet, protams, ja vecākie skolēni skūpstās jaunāko bērnu klātbūtnē, nu, tam jaunākajam bērnam, es domāju, tas nebūtu sarežģīti izskaidrot. Tur varētu arī teikt, ka, nu, iespējams, viņi viens otru mīl, ja viņi viens otram patīk. Ir cits jautājums, ka pēc tam būtu jābūt tai sarunai ar šiem vecākajiem skolēniem, kas ir, kas nav pieņemams skolā. Liels paldies, Iveti, gan par sniegumu, gan par to jūsu darbu, ko darāt ikdienā ar papardu ziedu, gan arī par šiem izglītojošajiem materiāliem. Tātad vēlreiz papardziedz.lv var atrast šos te materiālus, pasūtīt, atrast vien kontaktu informāciju, ja kādam ir vairāk jautājumu. Nu, vēl arī jums veiksmīgi jauno mācību gadu, izglītojot mūsu jauniešus un bērnus un sabiedrību par dzimumu audzināšanas jautājumiem un, protams, arī veselību.